Re, viss ēters ir te! Nu ko, mēs gan šobrīd nedaudz pārvietosimies, nu paskatīsimies, kas mums ir atnākuši viesos, un es jau redzu, ir trīs viesi mums, un arī kaut kas gaišs uz galda, un iepazīstināšu ar viesiem Junior Achievement, labrīt, Latvija, vecākā projekta vadītāja Baiba Rāta Saliņa, un arī skolēnu mācību uzņēmuma Kiho pārstāvi Alisa Kuzmina, Edijs Bušmanis, labrīt, vēlreiz esam šeit satikušies, jo rītā šis Ziemassvētku tirdziņš cits bazārs pēc divu gadu pārtraukuma, no kādas sajūtas, cik plašs vērienis šajā gadā. Jā, mēs esam patiešām ļoti priecīgi, ka pēc diviem gadiem, kas pavadīt e-komercijas un tiešsaistu zīmē, mēs esam atgriezušies klātienē. Un šogad var just, ka arī jaunieši ir nocietušies un gatavi atkal satikt savus klientus dzīvē. Un mēs esam saņēmuši vairāk kā 500 pieteikumus. Tātad konkurss bija ļoti liels, jo, lai mēs varētu apstiprināt dalību, mēs varējām uzņemt tikai 270 labākos. Vietas vairāk nepietiek, laikam, vai ne? Precīzi, jā. Tātad faktiski pusīt nācās atstāt varbūt nākamajā reizē, jā? Tieši tā, bet mēs aicinam neatmest cerības arī tiem, kas šoreiz netika, jo cits bazārs notiek divreiz gadā. Un tātad, jā, šo sestdienu mēs tiekamies ziemas citā bazārā tirdzniecības centrā Domina ar 270 labākajiem mācību uzņēmumiem no visas Latvijas. Tas nozīmē, ka skolēnu paši jau būs krietni vairāk, jo katrā uzņēmumā ir nu ne jau viens darbinieks, vai ne? Tieši tā, mēs būsim pulcinājuši teju tūkstošu drosmīgākos, uzņēmīgākos un izdarīgākos jauniešus, un divi no viņiem man šodien jā, arī ir līdzi. Viens no šiem 270 uzņēmums Kiho. Nu, kas ir uzņēmums, skolēnu uzņēmums Kiho? Stāstiet. Tad mēs ražojam galda lampas no stikla pudelēm, un mūsu galvenais mērķis bija izveidot kaut ko dabai draudzīgu, un lai ražošana ir efektīva. Un mūsu ideja beidzās ar šīm lampām. Mēs izveidojam šo. Paši griežat arī? Jā, tas ir principā galvenais mūsu ražošanas uzdevums. Kur jaunieši dabūs stikla pudeles? Mēs no vīna bāriem mēs pie viņiem aizējam pie viņiem, pajautājam, vai drīkst izmantot. Jo parasti šīs miskas vienkārši tiek izmestas miskas tēm, mēs varam dot otru dzīvi šīm pudelēm. Kā jūs pār šai ilgspējīgajai idejai nonācāt? Kurš ir tas idejas autors no jums varbūt? Tā šī ideja bija ļoti īstenībā vienkārši, jo mēs mēģinājām izdomāt kādu materiālu, ar kuru būtu viegli strādāt. Un sanāca tā, ka stikls īstenībā ir diezgan vieglas materiāls. Un šī ideja topa burtiski, sežot kafejnīcā, mums abiem ienāca prātā gandrīz vai vienlaicīgi. Mēs papildinājām viens otru un tad nonācām līdz šai skicei. Un mēģinājām pilnveidot, līdz mums sanāca produkts. Nepajautājām, no kuras skolas jūs esat? Mēs esam Rīgas valsts trešās ģimnāzijas, un mums ir ļoti forša iespēja, ka mums skolotāji atbalsta, un mēs padziļināti varam apgūt skolēnu mācību uzņēmumu programmu. Jā, jo tieši arī gribēju jautāt, cik daudz vispār jūsu klases biedri paralēli arī citu klašu audzēkņi iesaistās mācību uzņēmumos? Mums gan arī visām klasēm, mēs esam 12 klasē, visiem vajag taisīt skolēnu mācību uzņēmumu. Mums jau šis ir trešais. Mēs esam tā diezgan pieredzējuši, mums tieši kā ir vidusskolas projekta darbs, tāpēc mums ir ļoti padziļināts šis viss. Mums ir biznesa plāns jātaisa, visa finanšu daļa, tā diezgan nopietni. 12. Klase iespējams jau vajadzētu būt skaidrībai par to nākotni, vai jums jau tādi ir, ko tad jūs darīsiet pēc 12. Klases beigām? Jā, ir īstenībā tāda skaidrība. Es tieši gribēšu vairāk uz finanšu pusi un marketinga jomu, tādēļ es atbildu arī mūsu uzņēmumā par saikni starp klientu un produktu. Un man vislabāk patīk tieši ražošanas procesa, un es arī to vēlos mācīties nākotnē, industriālu dizainu, tāpēc tieši es arī ražoju. Tas viss ļoti labi sasauc kopā. Kas vēl pa idejām dominēs varbūt nedaudz tā plašāk pastāstot? Tas klāsts ir tiešām plašs, lai palīdzētu pircējiem noorientēties. Mēs esam sadalījuši visus produktus 10 kategorijās, sākot no precēm mājai, IT risinājumiem, pakalpojumiem. Ir arī parūpējušies jaunieši par mūsu mīluļiem. Būs arī preces dzīvniekiem. Protams, arī ļoti noderīgi suvenīri un ziepītes, svecītes, viss, kas var noderēt Ziemassvētku dāvanām tieši šobrīd. Un tādas dažas vēl idejas, ko varētu izcelt, jaunieši tiešām pārsteidz. Mums ir, piemēram, sveces, kas deg ar dažādu krāsu liesmu. Mums ir augļi... Ķīmija ir mācījusies, acīm redzot, vai ne? Precīzi, jā, jaunieši ir zinoši, un par ko liels prieks viņi arī nekautrējas meklēt tās zināšanas ārpus, konsultējas ar zinātniekiem un pētniekiem, un
Visticamāk, kāds ir konsultants bijis ar ideju par augļu grozu, kurā iestrādāti risinājums, kas atbaida mušiņus un citus kaitēkļus. Un vēl tiešām nāciet, jūs atradīsiet gan iedvesmu, gan idejas dāvanām, lai kāds būtu saņēmējs, plānotais vai iecerētais budžets. Jā, Alis un Edī, kas ir veiksmīgs uzņēmums, uzņēmējs, kādām īpašībām ir jāpiemīt šim cilvēkam? Kas ir uzņēmēja gēns? Kas ir tas gēns? Īstenībā tā ir sadarbība. Tas ir pirmais sadarbība, būt atvērtam jaunām idejām un nebaidīties, vienkārši kļūdīties. Turpināt un pat, ja nekas nesanāk, turpināt. Līdzīgi uzskati? Jā, tieši tā. Jums šīs kļūdes arī bija tajā procesā? Jā, jā mums bija daudz kļūdes. Nu, nekļūdes tikai tas, kurš neko nedarījām. Nu, ko, nā, lams, manuprāt, brīnišķīgi iedarās. Silda. Ļoti plašā tādā interjera klāstā, vai ne? Nu, ko, gan šo, gan daudz ko citā, tad rītā no pulksteni 11. Līdz 17. Varēs redzēt labākajiem balvas. Jā, protams, šis ir ne tikai tirdziņš, kas varbūt vairāk interesē pircējus, bet tas ir arī liels konkurss. Kā jau minējām sākumā, lai tiktu uz citu bazāru, jau bija jāiztur atlase. Un arī paši pasākumi ietveros kompetenta žūrija 50 cilvēku sastāvā, gan no biznesa vidas, gan no akadēmiskās vidas jaunieši vērtēs 10 dažādās kategorijās. Un jau atkal labākie tiks novērtēti un apbalstīti.